Nu, čau! Pirmais brauciens ar Suron Light B reģistrējumu. Reku šodien beidzot esam noreģistrējuši. Zilais numurs. Reģistrācija maksāja tieši vispār neko. Nulle. Nulle par numuru, nulle par reģistrāciju, nulle nodokļi. Nekās reģistrējās viņš kā mopēts un attiecīgi dara arī bērniem no 14 gadu vecuma, kam ir mopēda vadītāja apliecība. 50, tas viņam ir maksimālais rūpnīcas noteiktais ātrums, ar kuru drīkst piedalīties ceļu satiksmē. Taču ir, reku, poga, sportrežīms. Sportrežīmā ar viņu ir iespējams attīstīt arī lielāku ātrumu un ir arī lielāks griezes moments, un viņš ir daudz, daudz atsaucīgāks, agresīvāks, no tāds, ar kuru arī pieaugušam ir forši un interesanti. Līdz šim pats es pabraukājies tikai te patām pa pagalmu. Šodien mēģināšu, kā tad ir ar viņu braukt pa ielu. Esmu uzvilcis ķiveri. Nu, izmetīs nelielu līkumu te patām pa Čiekurkalnu, paskatīšos, kā uz viņu ir, kā ir ar viņu braukt. Nu, un uzreiz dalīšos arī ar savām emocijām par to, kā ir. Vienkārši atslēga, ieslēdz atslēgu, te viss ieslēdzās. Priekšējā dakša pilnībā regulējama, arī aizmugurējais amīķis ir regulējams. Gāze, priekšējā bremze, pakaļējā bremze, pagrieziena rādītāji, skaņas signāls strādā. Nu, lūk. Baterija rāda 81%, nu, laižam. Tagad ekonomiskajā režīmā. Nu, aiziet, nu. Uj, vējiņš labs. Nu, pasties, jau 4, pilns 50 praktiski. Pie 50 viņš elektroniski ir ierobežots šajā režīmā. Tā, kur mēs atbraucām. Dzelzceļš, Čiekurkalns. O, aiziet. Kājās stāvot. Opa, opa, opa. Opa. Jautri. Kājās stāvot. Gribētos nedaudz augstāk stūri manam augumam, bet nu es neesmu maziņš. 1,84 m. Svars man ir bišķi virs 90. Velk. Nekādu vainu. Nu, pabrauksim uz to pusi. Tu zini, kājās stāvot. Nu, kedās nav baigi forši, gribētos kaut ko bišķīt labāk kājās. Nu, pamēģināsim tagad sporta režīmu. Ei, tu nost, kā viņš ceļ! Un lec! Ev, bet labs! O, un priekšu ceļ augšu! Ev, nu riktīgi krūt! Tā, grantenīte! Nu, davai pa grantenīti. Tagad apsēdos. Sajust, kā ir. Bremzes diezgan asas, labas. Pirmo reizi pa šeien brauc, nekad pa šeien nebija pat kājām gājis. Tā, cerams, ka es te kaut kur tikšu. Wow, wow, wow. Tā. Jā, ar mocitu te šī tā neizlīdīsi. Ar maliņu, o, kājas aizķērās. Ej, tu, nu, nu tak necel ratā visu laiku. Tā. Nu, lēnām lienām pāri. Nav vilciena, nav. Kaut kad velospēdisti. Nu, tā kā ar velosipēdu klausies. Nu, riktīgi, tā kā ar velosipēdu. Bišķi iesprūdām, bet nekas. Un aiziet. Tā, mašīna. Nebaidies, tante, es arī baidos.
Tā, nu sporta režīmā ir diezgan ātri. Ko? Pa bezceļu bišķi palīdām. Tā, kur mēs varam braukt. Tā te ir ieģels, te nedrīkst. Brauksim te, kur drīkst, ieslēdzam pagriezienu. Un te drīkst. Tu zini, tas uzrāviens ir diezgan nopietns viņam. Ceļ baigi labi, satiksmē iekļauties nekāda problēma. Cimdus prasās. Gan no drošības viedokļa, gan rokas bišķi pūš vējiņš, vēsi. Lai gan šodien ārā nav baigi augsts. Nu, pasaka, kas vainas? Pilnīgi mierīgi satiksmē var iekļauties. Piedodiet, es tā negribēju. Tu zini, nejūtās tas ātrums baigi. Pilnīgi pietiekams uzrāviens ātrums, lai būtu fan. Tā, nu, davai ieslēdzam eko režīmā. Viss gāzes grīdā. Elektroniski ierobežojies uz 50. Attiecīgi, tu neko nevari pārkāpt. Tu esi uz parasta mopēda. Nu, zolīti, klausies, zolīti. Man patīk. Nu, ko? Ležam apakaļ uz mājām. Uz veikalu. Čiekurkalna. O, jop, tu nospied poga, kā aizgāja. Čiekurkalna pirmā līnija 27. Suron dīlers. Šobrīd no visiem mopēdiem, kas man ir elektriski atnākuši, ir šis reģistrētais un vēl viens jauns, kur ir iespējams nopirkt. Cena 4600 ar PVN-u. Ej tu nost, kā viņš iet. Klausies, nu tūli, ja? Šitā jau var uz mājām močīt. Ej tu nost. Dūls aparāts. Jā, jā, cerās, ka nospiežot bremzes labas, cilvēki lien ārā. Guļošais. Opa! Palicāmies, labs. Klausies, ar šito ir tik daudz fana. Ratā celt nedrīkst ielas uz ielas. Ko laižam apakaļ? Reku dīlerīts? Klausies, labs. Riktīgi labs. Brauc ciemos, izmēģini. Nu, dūli, ev, bet nu, dūli. Jā, piedod, ka es tā nesakarīgi bišķi runāju, tāpēc, ka nu, jā. Gaidīju, ka būs diezgan jautri, bet nu, negaidīju, ka būs tik jautri. Nekāda fancy b-roll šodien nebūs video, tīri pirmie iespēja pašam izbraucot ar viņu. Visi citi, kas ir tepat pa pagalmu izbraukuši, arī vienmēr stāvā sajūsmā un pārsteigt par to, cik dūli viņš iet. Brilles vajag obligāti. Vējš acīs pūš. Ķiver obligāti, aizsarga obligāti vajadzīgi. Es te pats bišķi nohaltūrēju. Redzi, kedās. Nav forši kedās. Vai kaut ko, kam ir stingrāk zolīt. Jo kāpšļi, redzi, zobotie. Saķer kājai ar kāpslu ļoti labi neslīd. Nē, nu dūls aparāts, ko lai saka. Jābrauc mežā, pa takām vēl pabraukāties notestēt, kā būs. Jā. Tu zini? Baigais vērķis. Nu, davai, viss. Čau, tiekās nākamreiz.